No 30 mūsu aizrastotā vagona cilvēkiem 12 palika Sibīrijas kapsētās. Atpakaļ, pēc 16 gadiem, es braucu kā melnu ciešanu bezdibeni izbridzis izmocīts cilvēka rēks ar cerībām dzimtenē atkal pārdzimt cilvēkā. Janvāris ir vilku kāzu mēnesis. Tad viņa netaupa ne lopu, ne cilvēku. Bāzē visas runas šajā laikā griezās ap vilkiem un cilvēki baidījās paši no savām bailēm. Par nenormētas dienas darbu mums nemaksā pat tik, lai varētu paēst. Sākumā pilnā apmērā mēs saņēmam tikai lamas, naidu un pazemojumus. Katrs iezemietis mums lika tik daudz ciest, ka gandrīz arī pašas sākām sevi nicināt. Es pati atgriezos no Čuļskas dzīva un atpūtusies. Kad visa mēneša melnumi bija nomazgāti, izdzīti svešie zvēri, paēsts kartupeļa biezenis, Astrīda man ielika klēpī melnu runci apaļām dzeltenām acīm. Tas no esot mūsu Minka –